Sausums un prognozes, ka nokrišņu trūks arī turpmāk, bažīgus dara lopkopjus un graudkopjus. Laikapstākļu dēļ raža varētu būt sliktāka nekā cerēts. Tikmēr saimniecībās, kur apstrādā mazākus laukus, iegulda līdzekļu laistīšanas sistēmās. Vairāk ziņo Dinija Jemeļjānova. Zāles stiebri sāk izkalst. Ejot pa zālā, jau var dzirdēt, kā tas čaukst. Tas rada bažīgu saimnieku Lauri Igaunieku, kam jāgādā parība 120 govīm un vēl vairākiem jaunlopiem. Ja viņš ir dotajā brīdī tik garš, jā, un man viņš ir tulīt jāpļauj nost, lai viņš būtu augstvērtīgs, tad viņam bija jābūt praktiski līdz celim. Ja grūtāk iet piena lopkopībā un tā zemo iepirkuma cenu dēļ ir jau pusgadu, parasti palīdz ienākumi no graudkopības. Taču, ja sausums turpināsies, ziemājiem sāks atkrist ceri, vasarāji slikti dīks un raža nebūs tik laba, kā gribētos. Jā, mēs skatāmies uz to, ka paliek sausāks un šis te sausāks, tropiskāks, tad mums arī nāks klāt vētras un lietavas. Tā ka mēs nevaram paredzēt, ka būs tikai sausums. Varbūt tas ir tikai šis gads, kad būs sausums. Un tādu risinājumu nākotnē īstenībā pateikt, es nezinu. Vēl citur Latgalē šonadēļ sēja ķirbjus. Izbraucot traktoram, paceļas putekļi, taču kopumā augsnē vēl pietiek mitruma. Spriež salanieku saimnieks. Dārziņos tagad ir pats sējas laiks, varbūt agrējiem dārziņiem ir problemātiski, sausums ir grūtāk, būs mazāka raža. Man vairāk uztraucēja lietains un slapļi laiklapstākļi, tad es neko nevaru izdarīt, bet ja ir sausums, tad man ir daudz dažādas iespējas. Primitīvākais, vienkāršākais – laistīt. Uz lauku to darīs, laistot ūdeni no mucas, ko pārvietos traktors. Savukārt siltumnīcās šodien izritinātas lentes. Tagad ir pavēlu, protams, meklēt risinājumu. Ir jāskatās ilgtermiņā nākotnē, ir savu ražošanu jāplāno 5, 10, 20 gadus priekšu. Arī mežos sausajam periodam jāgatavojas laicīgi, piemēram, veidojot mineralizētās joslas. Tā ir joslas, kurās nav kam degt. Jā, tās ir smiltis un tas ir uguns barjera, ja deg, piemēram, meš, tad viņai pārlikt pāri tai uguns pāršteid liesma, pāri joslai ir apgrūtinoši, ja nav stipra vēja vai vēl kaut kā, tad tur ugunsgrēks arī principā viņš apstājas. Īpaši bieži tādas tiek veidotas ap jaunaudzēm. Sausums ietekmē arī jaunu mežu stādīšanas raitumu. Sagatavotās vagas ātri izžūst. Mēs ne tikai stādam, mēs arī sējam mežu, jā. Un tie sēšanas darbi jau būtiski jau ir jāaptur sausuma dēļ. Vēl mežos tiek veidotas ūdens ņemšanas vietas, kur to smelt ugunsgrēka gadījumā. Tāpat arī svarīgi, ejot dabā, atpūsties tam speciāli paredzētās vietās. Kā nekā, visvairāk mežu ugunsgrēku Latvijā izceļas ap abām valsts lielākajām pilsētām – Rīgu un Daugavpili. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.